Es nebiju gaidīts un olots bērns. Es piedzimu māti pēc vienas nakts sakarā. Un patiesība, mēs visi četri bērni esam viens nakts auglis. Tādēļ tēva mūsu dzīves nekad nebija. Tos mirkļus, kurus mēs tomēr pavadījam mājās, mēs cietam no fiziskas un emocionālas vārdarbības. Patiesībā es neceros, kad mājās būtu saukta savā vārdā. Mani sauca ar tādiem vārdiem kā cūka vai suns un turpināja atkārtot, ka no manis nekā dzīve nekas nesanāks. Un tā arī izturējies kā pret nevēlamu un nemīlamo suni. Tādēļ laiks mājās nesaisties mums neko patīkamu un tā mēs kļuvam par ielas bērniem. Tajā dienā es devos uz centrālu tirgu un tur, kāda tunēļa ieeja, es sēdēju ar izstiepto roku preti gājējiem. Es sāku vērot cilvēkus un es redzēju daudz ģimenes ar bērniem, kuri smaidot gāja blakus saviem vecākiem un cieši tūrot savas mātes un tēta roku. Un tad manas acis sariesas asaras. Un kā ir ar mani? Kāpēc neviens nemīl un nerūpējas par mani? Vai tad tiešām šai lielā pasaule nav mīlestība arī priekš manis? Tajā mirklī pie manas noliecies uz ceļiem kāda sieviete. Un viņa smaidīdama ieskaties manās acis un teica, tu zini, bērns, Jēzus tevi mīl. Es nespēju noticēt, kāds mani mīl, kāds mani mīl un man ir cerība. Šī sievieta aizveda mani uz kādu draudzi, kuras tiku pie siltām pusdienām un iepazino to, kurš mani mīl, Jēzus. Un šodien no ielas bērna, kurš ir nolēmts bezcerīgai dzīvē, kopā ar Jēzu. Esmu izcili pabeigusi vidusskolu, mūzikskolu, iegūšu jau otro bakalaura grādu augstskolā. Dievs ir atbrīvojis mani no atstumtības, un es vēlos palīdzēt cilvēkiem, sapņojot bērnam to, ko neesmu pati saņēmusi bērnībā. Un pāri visam man patīk lietot Dieva dot dāvanu savu balsi, lai pateiktos viņam par brīnumu un darbiem savā dzīvē. Es neļauju savai pagātnē sabojot savu nākotni, bet kopā ar Jēzu es būvēju savu rītdienu.